Labrīt, šodien ir lieliska diena izdarīt kaut ko labu. Tad mēs esam restaurators, tas tāds ciemats Ķekavā, Dzērumos, kur mēs dzīvoju kopā ar savu ģimeni un vēl daudz cilvēki, kopā kaut kādas 120 ģimenes. Ciemats ir tāds pavisam vienkāršs, jūs redzat, līdzīgi kā ļoti daudz ciemati Latvijā un ne tikai. Dzīvojam sakopti, pieskatām visu. Un, nu jā, un šodien mums ir atvesti stādi no Ķekavas pašvaldības un mēs plānojam viņus iestādīt tepat pie iebrauktuves, lai ir smuki, lai pavasarī un vasarā ir zaļumi un lai ir bišķīti glītāks. Nu lūk, iebraucot restaurātoru ciematā, mums ir tāds foršs celiņš, kur uzreiz iebraucot mums ir arī pastkastes un tāda vieta, kur cilvēki apstājās, tādi kā galvenā iebrauktuve. Te kādreiz jau mums ir salikti akmeņi, lai neviens nebraukātu pa zālīti. Un te mums ir tāds transformators, nav nekāds kultūras un dizaina objekts. Tieši tāpēc plānojam apmēram šeit, kur starp pastkastītēm un te, kur es autojas nolicis šajā te laukumiņā, iestādīt koku un divus košumkrūmus, lai viss ir smuki. Mums atveda trīs maisus šādu te mulču. Laba lieta, noderēs vasarā, nekaltīs ārā. Katram augam pa vienam būs kareiz. Trešais maiss, lieliski. Kvalitatīva melnzemīte, bet izskatās, ka lieta ir uz vārdi, tad ir kaut kur no Lietuvas. Jā, trīs maisa melnzemes, katram kā reiz viens. Šis ir lielais augs. Varētu būt kādi 2 metri višķi vairāk garumā. Ēdamā pīlādžoga. Sorbus Titan no Zaļinieki LV. Ļoti skaists. Ļoti labi. Ceru, ka... O, te ir odziņa. Tā. Uzgāsim, pagaršosim. Skāps. Tā, tad ir šāds augs, kas ir Forsythia. Stāvi. Forsythia Linwood. Vidējās Forsythia šķirna. Dzeltami ziedi, lieli, izauga 1,50 m. O, ļoti labi. Red Prince, jeb krāšņā veigela, arī 1,50 m un 1,50 m diametrā. Spilgti sarkani ziedi, ļoti smuki. Tā, mums ir jāizdomā, kā mēs viņu tā. Vai mēs te uzreiz noguldīsim. Te nelūsti. Pīlādzim ir trīs šī tādi stābi, ko atciet un virvīte. Ļoti labi. Tā, un vēstulīte no Ķekavas. Paldies, ka palīdz mums radīt zaļāku apkārtni un atbalsti vides akciju iestādi koku. Un instrukcijas, kur aizsūtīt bildes, tā kā ir izdarīts. Ļoti labi, tā mēs arī mēģināsim. Jā, pagaidām noliksim to te, lai nepazūd un nesamirkst. Tā, cimdus. Cimdus, un sāksim droši vien ar lielāko, ar šito te pīlādzi. Viņam mēs izraksim bedri. Tā, es jau te biju atmērījis.
šitā, re, kur ir tā vieta, kur es viņu stādīšu te. Tā viņam, nu, droši vien paliela, lai var iebēgt to zemi. Tā, šitādu te. O, vēlns te ir mals. Nāk viņi. Akmiņa vienā kārta beigusies, ļoti labi, ko, bedra izskatās gatava. Ah. Tālāk malts. Ko, tā, tagad mums vajag tirvi. Tirvi un tavu. Saimniecība atradās šāds padomju laiku skolas krēsls. Mūžīgus taisīja, tā izskatās. Viņam noteikti ir kādi 40 gadi, tik cik man. Oi, malns. Cerams stāvēs. Nepārliecinoši. Stabi vajadzīgi, lai koks vējā turētos. O, vietiņš sākās. Bet mēs jau normāli cilvēki, no lietas nebaidamies. Pagaidām. Tā. Nākums malā. O, vēlums lietas. Nu nekas. Turpināsim. Kaimiņš piestāja. Uz darbu brauc. Tā. Šito mēs ņemsim ārā. O! No, dārgais, ēdamais pīlādzi. Ko? Būs taisni? Tā. Jūs pamājiet galvu, ja kaut kas nav, ja? Es redzēšu pēc tam, bet vismaz zināšu, ka kāds zināja, ka bija kā ir pareizi un kā nav. Tā. Tā pīrstrupēsim tā kā, lai kārtīgi turās. Lietas līdz. Tā. Nogriezīsim nos, lai zaļiem nevienāk prātā zaļi. Lai viņi nezin, ko viņi nozauk. Tad cerams, ka nevienam neienāks prātā. Tā, tagad mēs uzbērsim šito te mulču. Lai vasarā tas pasākums neizkals. Thank you.
jāaiziet pēc ūdens. Kārtīgu spaini ūdens. Mums jau nav žāli, lai jau tiek. Ja? Nu, uz veselību. Tā, nākamais. Tomēr akmeņi ir, neko darīt. Tāds kādreiz citīgs ķemus bēra, ar man būtu grūtākrāk. Viņa akmeņa izrakti, un vēlreiz kaut kā neietaukos. Tā, te to zaļo vai sarkano? Laikam jau sarkano, manai? Tā, pirms zemē. Uztaisīsim tādu poršu līgzdiņu. Nu, mazo būtāvē, nu pusē. Tā te būs brīnišķīgi. Nu re. Nu un trešais. Trešais mums būs šitā. Es ļoti ceru, ka te nevākam. Šeit akmeņi nebija vieglāk rakt. Bedre, šabedre. Nu, dārgais krūmiņ. Ejam. Šis ir pamatīgi ieaudzis. Thank you.
ūdens netika. Mēs vēl ūdeni. Kārtīgi spaini ūdeni. Viss jāanalīzina, jo kādreiz būs sauli jāpļauj. Lai atstās tādas kukuņas, būs grūti. Tagad tu visu jānoglābi. Jānograbi. Jāsavāc liekais. Skaisti! Skaisti! Saulīte arī uzspīdē. Ļoti labi. Atā! Vēlreiz apiesim riņķī, ko tad mēs tiestādījām. Tad vienu ēdamo pīlādzi ar trīs stabiem. Jā. Tad ir šāds zaļumkrūmiņš, kas soli izaugt 1,50 m. Un tad šāds košumkrūmiņš, kas sola ziedēt ļoti zaļi. Lūk. Nu, apmēram šādi izskatās. Es vēl nofočēšu. Tā kā liels paldies Ķekavas domei. Es zinu, ka daudz cilvēkums paldies nesaka, bet patiešām liels paldies. Un kā redziet, priecais, nu, vismaz nelielu daļu Ķekavas iedzīvotājus un nu, ceru, ka ilgus gadus, ja mēs uzmanīgi kopsim. Paldies un turamies!